mēs to darām savas valsts labad. Beigās jau mēs ar tikko konstatējam, ka nebija vieglā diena. Un šitas te, tev vienkārši tu staigās un pļaus ar trimeru zāli pēc 2 gadiem. Nākošu gadu, ka te jau tiks piestrādāts pie tā. Bet es šitādas vietas, tur 2-3 gadi. Puķis tev telps. Un es nezināju. Tagad tev atpraks tos cēlumus, ja? Lai viņus varētu tur iznīdēt. Tev, bļēns, tur es nezinu, cik tur mazās piekabītes būs ar to. Viss izlīdzina, čau. Gatavs. Un ar laiku tev būs tāda taciņa, ka viņš aizbrauc. Jo tu neatpazīsti. 2020. gada agrā pavasarī, tad, kad arī bija jāpieņem lēmums par šī īpašuma iegādāšanos, tad Rainis bija viens no tiem cilvēkiem, kura viedoklis man bija ļoti svarīgs. Jo arī viņš jau tajā brīdī bija Vanarkalnu, sācis atjaunot un savest kārtību arī vecu īpašumu, lauku īpašumu. Viņam ir viedoklis vienmēr par šo, viņš arī izprot tās lietas, viņš ir vizionārs pavisam noteikti. Viņš redz, kā tam vajadzētu izskatīties, un tur mums ir līdzīgas tas redzējums un skatījums mums ir līdzīgs ar Raini. Un, protams, ka es prasīju viņam padomu, vienam no nedaudzējiem. Rainis, es neatceros konkrēti, ko viņš teica, bet bija skaidrs, ka, protams, tas ir forši. Un vēl jau vairāk, viņš vienmēr tikai uzsver to, ka viņam nedaudz ir tāda skaudība, bet viņam ir baltā skaudība, jo ir cilvēki, kuriem ir tā skaudība, viņi ir tāda enerģētiski nepārāk patīkama, bet Rainam viņa vienmēr ir tāda baltā skaudība. Un viņš arī, tas humors, viņš ir tāds uz robežas, bet es ļoti lieliski saprotu to viņa humoru. Un mēs tā kā labi jūtamies. Šī ir Dižieva, tās ļoti lielas ielas, un viņa noliekusies. Viņš ir nolasīts, tad ir salikts siens, un tagad šitas te, un tad iesēja zāli, un pēc tam beigās te nopļāna, te būs skaista zaļa zālīte. Augšā ir jau velens salikts. Ja tev ir velens, uzreiz var likt velens, bet mums te jāpieber ar masu. Un šitas te, ko tu stāvi, ir 50 centimetri biezs, tikai 3 dienu laikā. Tas viss ir piebērts jau. Šitā te masa saucamā, viņi visu laiku uzrodās, atrokot cēlumus, izrokot pagrabu, kas tik tur vēl, atrokot visas tās relikvijas, kas tas ir tas rati, tie kaut kādi, tām pļaujumašīna. Visu laiku tev šitādos darbos rodās masa. Šitās kļavas paliek, varbūt viņām noņems tos kaut kādas zariņas, lai redz cauri. Rūpīgi, bet reāli rūpīgi, nekāds tur trimers, viņš nedrīkst visu šņakāt ārā. Viņam tur krasti ir.
Tās lāzdas paliek? Jā, viņas paliek, jā, pagaidām. Laiks paliek, viņš jau netraucē. Nē, paldies Dievam, ka viņas paliek. Jā, Man bail no tā, ka tad atkal tiks izskūts. Nē, es 3 reizes tev saku, ka nedrīkst skūt. Šitos vajag ņemt ārā. Šito un šito, lai tās atnāktu attīstīt skaisti. Jau, pasies, kas tas ir vispār. Šī pusmirs jau. Es viņu izņem ārā, tas koks uzreiz dominē. Un šitās ielas, šitas te. Bet viņam ir ķērpīts apkārt. Viņš ir, principā, viņš tev traucē, ja? Nē, man liekas, ka viņš traucē ainai. Varam turpināt diskusiju? Nē, vēlāk. Varbūt, ka es viņu neņem no šodien rīt, ja? Šo vietu sāku iemīlēt un sāku jau nogurt. Bet, tas ir labums, tad ir tāda pieredze atkal. Iegūst pieredzi, tas ir labi. Pirmkārt, ir jau jāsaprot, ka mēs vispār neesam bijuši tur tādā vienā flangā tajā mājā. Šitā jau ir pils, tu saproti, jau ir daudz istabas. Man liekas, ka tur arī būs čau kakao. Bet šitās, ko mēs zinām, kur mēs esam apzinām, tās mēs salabojām 2, 3 vietas salabojām. Brīžiem tie darbi te ir, tas stāv vienkārši putekļos un tu tur aizrījies viņos. Viņš ir neiroķirurgs. Džeks ir neiroķirurgs. Henrij, tu brīdi pa upi? Vai tu grasies brist? Nē, es te dzīvoju. Es pārbeidzu, jā, pār. Tu pārbeidzi? Tu atnāc kājām? Tu ir šitā. Jā, bet cik tas bija tālu? Cik? Kilometri? 5 minūtes. Pie tevī vai tā laiks ir svarīgs? Jā, bet pie tevī mēs vēl neesam aizgājis. Tā! Klausies, tev kaimiņš ir neiroķirurgs. Tu saproti, ko tas nozīmē? Tas ir, kad tev būs... Tas nozīmē, ka mēs tagad varam darboties ar Husqvarnā mierīgi. Jā, mierīgi. Mēs maucām, mugurkauls, viss paslēdzās, mēs braucam uz svimu. Un ar motocikliem rēčiki mēs varam gāzt ratā. Kas viņam bija, Karīna? Asaka! Tā galvenā doma ir, kad ir jāatrod tās smukās, vērtīgās lietas tajā īpašumā. Jo cik īpašumos es esmu bijis, kad Džeki nopērk tur īpašumu, es pats nopirku īpašumu, un kas tur vēl visādas sarmītas, un kas tur. Un te viņi tagad, vai te vispār kaut ko var izdarīt? Saproti jautājums, vai te vispār kaut ko var izdarīt? Un tad šeit, tas, ko tu tikko teici, tad šeit vajag izdarīt, atvērt durvis uz upi. No to var izdarīt. Un tad, tās durvis ir atvērtas, kaut kā tā tagad runājam, tagad dzejnieki. Jūs esat atvēruši durvis, un tad tiem kokiem beidzot ir kaut kāda skaidrība, jeb nav skaidrība. Es domāju, ka ir skaidrība, bet te tā visu laiku tad kā ar dēli tas brauciens vai slēpēm, vai ar laivu, vai pa upi vai ko, uz tādas robežas. Tu nevar aiziet, pa daudz tu nevar izdarīt. Tas ir tāds baigi vilinoši. Tev gribās tur vēl kaut ko izgriezt ārā, tur izgriezt, tur kaut ko noņemt, tur izraut. Un tad vienā brīdī tas ir bīstami paliek. Jā, klausies, bet zinu, ko es šodien braucot, domāju, es zinu, man visu kaut kāds prasīs visādas gudros jautājumus. Bet es tā viena lieta, tie cilvēki stādīja kokus. Tie baroni vai kas, par to mēs esam daudz runājuši. Kādu vēlmu pēc, tagad, kad viņš ir izaudzis, tu neļauj tam mērķim piepildīties līdz galam. Tagad tu domā, ka tie pārējie, kas te savairošies, ka viņi arī ir svarīgi. Viņi galīgi nav svarīgi. Man liekas, ka to tu pats atjēdzi, ka tu tagad glābi ārā tos kokus, ka tu tur uztaisīji visu to krastu. Un tad tu tā kā stāsti, ka mēs vēl nezinām, mēs tur mokam, mēs tur viens saka, otrs saka. Bet īstenībā ja tā
apsēžās un mierīgi padomā, tad tas svarīgais ir jākopj. Jā, Raim, bet tā ir baigi smalkā robeža, jo saprot, tas mežonīgums, viņš arī iedod to sajūtu. Jā, bet šī ir mūža, te nebija nekāda mežonība domāt. Nu tā, es tikai domāju par to, ka ja tu domā, vai vajag vai nevajag viņu nost, nu tad ir pamatprincipi. Viņi te sastādīja, lai būtu, nu tur, aleja, piemēram, aleja. Nu tad mēs turpinām aleju, nevis kaut kādus tur tos mošus tur kultivējam. Tas ir atkal diskutējums jautājums. Es tomēr uzskatu, ka arī tam mežonīgumam viņam ir vērtība un īpaši šeit, un tādu es arī viņu redzu, ka tā ziņā es neredzu izskūtu aleju. Mēs jau pirms 4 gadiem atceries, es aizbraucu uz nedēļu prom un to aizbraucu. Un mēs iedevām uzdevumu, lai viņi lai to aleju saved kārtībā, un tad mēs ieraudzījām pa 100 metriem, ka viņi tik veidīgi izskatījās, ka viņi tika izgriezti. Kas vajadzīgs, lai akmeņupītes ielējā būtu pirts? Jā, man liekas, vēl nevar redzēt tajā filmā, bet tas uzstādījums bija, kad mēs visi zinām, ko nozīmē laba erotika, un kādreiz, kad tev ir seks, tad tā kā svīst. Jaunībā ceļš tā bija. Un es lai zodu labi atceros to, jā, tā tiešām bija, tāds tā kā pilīts, tāds un viss vajag forši ir. Nu, es domāju, ka tas bija vajadzīgs tajā filmā. Nu, tad ir uztaisīta telts. Jā, bet kā tu dabūji? Jā, un tad ir degļi, un ir, zem degļiem ir ūdens bļodas, jo lielāks laukums, jo vairāk tvaiki. Es domāju, viennozīmīgi līderis uzņemās līderu lomu, arī pēc tam citās ekspedīcijās, ar kurām es esmu bijis kopā ar Raimu. Dēkainis, ļoti grūti pārspējams stāstnieks, avantūrists. Sapratām tikai to, ka ne vēla mēs nezinām ne par airēšanu, ne kanoja. Raimonds Dombrovskis bija vienīgais, kam bija nopietna pieredze airēšanā. Par katru cenu nekad nepieļauj palaist airu zem laivas. Vajag viegli atceries, kur tu gribi nokļūt, turiem lāk, ok? Ar Raimondu es iepazinos Jukonas ekspedīcijas laikā, bet vairāk viņš arī ir zināms kā cilvēks, profesionāls sportists, kurš ir bijis kādreiz biatlonists, pārstāvējis arī Amerikas izlasi. Viņam ir dubultpilsonība, gan Latvijas, gan Amerikas. Viņš ir Krāču upju gids, ne tikai, arī citas ekspedīcijas viņš var novadīt, un to arī lieliski dara. Un es esmu Raimonds Dombrovskis. Es skaitos šī ceļojuma vadītājs. Ja notiek kaut kāda glābšana, tad 2 minūšu laikā man tev ir jādabūr krastā, jāsāk daudzīt. Momentāli mēs kuram vislielāko sārtu, kādu mēs mākam uzkurt, un tas cilvēks tiek burtiski cepts tajā ugunskurā. Viņam ir jāsasilst. Šņābs viņam nepalīdz. Man tā pārliecība ir, ka Raims ir viens no tiem ļoti, ļoti nedaudziem cilvēkiem, ar kuriem es būtu gatavs iet un kāpt kalnā. Jo tā pārliecība ir, ka viņš tev neatstās nekad. Ka viņš tev neatstās, un tas ir tā ir tāda baigi foršā sajūta. Ka tu vari paļauties, lai vai cik nesakarīgs viņš ir brīžiem, bet tu uz viņu vari paļauties. Tajos kaut kādos ekstrēmajos brīžos. Es domāju, ka viņi ir ceļotāji, un kamēr mēs viņus nepazīstam un nezinām viņu spējas, mums viņi ir jāuztver kā cilvēki, par kuriem mēs rūpējamies. Par ekspedīcijas viesi esmu piedāvājis kļūt savam draugam Raimondam Dombrovskim. Tu tagad būsi tā kā barības ķēdes otrā galā. Es jau gribētu vairāk tā kā strādāt.
nevis izklaidēties. 10 gadu atpakaļ, 50 gadu atpakaļ es teiktu tieši pretējo. Laikam es nojūdzies. Nē, tā ir duma ieva. Viņa var būt un var nebūt, kā jūs gribat. Es viņu varu uzšņakāt smukāku. Nu tā, lai mazāk traucē, bet kaut ko jau viņa... Ievas jau īstenībā var veidot, es maz to nezināju, bet viņas veidojās. Viņiem, kā pasaka, tā viņas arī aug. Man bija tā, ka man viņa nogāzās pagalmā, un tagad ir izaugusi. Šitas ir kaut kāds īpatnējais koks, un šito mēs te uztaisījām šitā. Nu, viņš bija briesmīgs, bet kur uztaisīja tā, nu, tā ka viņš tā kā nav vairs tik briesmīgs. Nē, ieva bija šitā, tā ir slikta. Tas ir nezināmais koks. Nē, nu to ievu mēs ņemam ārā. Es domāju, ka tu te ievu. Labi, ievu ņemam ārā, to es māku. Un šitas ir divās valodās, varat izlasīt. Значит так, летающая тарелка, lidojušais šķīvītis. Tādu jūs neredzat katru dienu. Tas ir tiešām divās valodās. Gribas kaut ko parādīšu? Skaties. Jā. Skaties. Viņš pat lido. Mēs nemāk meklēt. Vienkārši milzīga kaudze ar sūdiem. Es viņu to ieraudzīju, tas ir nereāli to iztīrīt, to, ko Raimond jūs tur darat. Man liekas, ka vienkāršāk būtu atvest zemi un nolīdzināt daudz un iesēt zāli. Aiziet apsties, kas tur ir izdarīts. Beidz, tur ir 90–80% ir izdarīts. Vakardien aiziet apsties to vietu. 60 spaiņi aizbrauc. 60. Un tad var aiziet apsties konteineru. Bet tu ar vienu domā, par tagad tu esi ticis līdz tam ozolam, un tu domā maukt to taku šeit lejā uz portālu gar upi? Jā. Tas ir reāli? Jā, gar tiem mūriem, jā. Tas ir reāli? Reāli, riktīgi reāli. Tu esi iztaigājis? Tur ir dolomīts, tur ir atpakšā viss ciets. Bet tur ir tas ozols nokritis? Nu, lai viņš ir, nu. Lai viņš tur paliek? Man viņš patīk. Šitā ir tā taka, ja, ko es taisīju. Šī ir tā taka, par kuru tu sapņoji un par kuru tu kā vizionārs stāstīji. Kāda viņa būs pēc tam, kad viņa tiks izveidota? Vienīgi jūs varētu viņu tā kā, upgradeot. Te kaut kā nav līmenis, te jau kaut ko smuku varēja salikt. Kaut kāds akmeņus tur varbūt, es nezinu, kaut kādu baļķi. Tu krāvi šo grēdu, tā gan ir saglabājusies. Tā jau no 4 gadiem? Jā, kaut kādas daļas. Kaut kādas daļas no viņas ir. Šitas ir mans darbs. Tiešām? Bet tā ir reāla instalācija. Jā, tā ir māksla saucās. Jā. Klausies, Raini, vai tu atceries to brīdi, kad tu pirmo reizi ieraudzīji Lantas kritušo dižozolu šeit? Jā, apmēram, jā. Tev bija kaut kāds īpaša emocija? Kaut kas bija, jā, bet tagad viņš ir pārvērties par tādu, ko tālāk darīt. Tu saki, ka viņu vajag atstāt. Viņu var atstāt, bet varbūt viņu vajag tad nav. Tad vajag izprimerēt tās ievas, lai kaut ko var saprast, ka viņš ir dižans. Tagad viņš tāds pamests izskatās. Man kaut kā pārliecība par šiem gadiem ir, ka no zemes viņš ir nācis un pa zemi viņam jāpaliek ir. Un liksim viņam svētu mieru. Šitas bija tāds baigais džūkslājs. To es atceros, te vispār nevarēja cauri iziet, man liekas. Šis ir izpucēts. Šie ozoli ir viņa bērniņa visdrīzāk, lielā ozola. Jā, te vajag atbraukt vairāk laika pavadīt. Tu atceries pirms 4 gadiem, kas te staigāja pa šo aleju? Kad tu staigāji vai es staigāju? Nē, kurš te staigāja? Pirms 4 gadiem, kad mēs te ieradāmies. Pirms mums, kas bija šeit... Zirgi staigāja. Zirgi staigāja. Viņiem bija smuks takas. Viņiem bija smuks takas, un tad mēs konstatējam, ka viņi apčurā dažus ozols, un viņi varot arī nomirt. Viņi apgrauž viņus, nevis apčurā. Nē, arī apčurāja. Un tad es zinu, ka tās mušas
lidoju iekšā tur. Mums vēl logi bija tādi, kādi viņi bija. Un tad visu laiku bija tām mušām. Un tad mēs konstatējām, ka zirgi pie tā vainīgi. Bet nu labi, viņi apgrauz, mans pēc. Nu, redz, un mums tas plāns ir atstāt to mežonīgumu tomēr. Jā, neskūt visu ārā. Redz, tie kritušie koki, kas ir laika gaitā nokrituši, viņi tur arī paliek. Mēs viņus tā kā nezāģējam mēbelēs. Viņš jau te ir 4 gadus, tas koks. Nezinu. Un tad tie zaru sēti, tu gribi teikt, ka tiešām tu to savām rociņām esi visu izdarījis? Tas viss ir talkas nopelns. No sākuma teica, ka tu to visu darīšot, bet nu labi, tagad jau talka. Nē, manējā sēta tā ir tavējā, jā. Tā ir tas žoks, bet viņi ir forši. Es jau domāju, ka tu padosies, tu tur kaut ko pastrādās, tur maz bišķiņi. Bet nē, baigi smuki. Bet es jau te gribētu atbraukt kādreiz. Man tagad ir dzīvē izmaiņas un tev ir lielāks iespējas satikties un kaut ko varbūt tās. Bet, zini kā, ko es tev te varu palīdzēt? Es jau ļoti lepojos, ka es te biju sākumā, bet īstenībā tu jau esi baigi aizgājis citā kaut kādā līmenī, varētu tā teikt. Vispār baigi lepojos, ka tu beigās paņēmi un to izdarīji. Nu, vēl jau tikai viss ir priekšā. Nē, viss sākums ir baigi svarīgs. Tā parasti nesaka cilvēki, bet tu jau varēji arī nobīties no visu tā darba. Jā, bet atkal, zini kā jāsaka, ka tu tomēr esi ielicis to pirmo pamatu. Jā, tu labāk būtu pateicis, ka es tevi iedrošināju to darīt. Un tad jau būtu vēl foršāk. Tu vari arī maz bišķiņu pamelot arī, vismaz lai es labāk jūtos. Cikā es jau mēģinu būrt drāmu, ka es esmu baigais kings. Tu redzēji vispār pamanīt dižkoku? Nav ne jausmas. Zaļajā. Man tādas ir vairākas. Man tādas pa velti iedeva viens džeks. Viņš teica, uzliec, kur tu gribi. Tad cilvēki domās, kad ir baigi smuki. Es kaut kur trasē uzliku. Mums tāda zaļā trase ar šitām zīmītēm dažām. Bet nē, ko tur dižkoks, tad dižkoks. Man jau vairāk, vai viņš ir smuks vai nesmuks. Tas jau arī smuks ir. Vai tas ir šausmīgs smuks koks, bet vai viņš ir dižkoks, to es nezinu. Nav. 4 metri ozolam. 3,50 liepai.